Lietot auto iegādē vajadzētu būt nevien emocionālam, bet arī atbildīgam pasākumam, kam ir laicīgi jāsagatavojas izpētot tirgus situāciju un cenas. Ja mēs paši nejūtamies ļoti kompetenti auto lietās, nu tad vajadzētu pieaicināt kādu meistaru, bet tādu, kas tiešām saprot no lietām, nevis kādu piedodiet šarlatānu, kas nu, izliekās, ka viņš visu kaut ko zina. Ja nav savu meistaru, tad var doties uz kādu no ceļu satiksmes drošības direkcijas tehniskās apskates stacijām un tur veikt auto diagnostiku. Tā nemaksās ļoti daudz, bet toties tehniskās apskates inspektori veiks to pašu diagnostiku, kas tiek veikta tehniskās apskates laikā. Tomēr mūsdienu auto kļūst arvien sarežģītāk, tāpēc ir vērts pārbaudīt nevien dzelžus, bet arī auto smadzenes pieslēdzot to pie datora. Ja tur būs saremontēta mašīna, tad tur nevienmēr varēs pateikt kaut kādus defektus. Nu, labi, kvēpa filtra izgriešana, to varēs pateikt. Tur kaut kādas tādas sāpīgās lietas, bet arī tie kvēpa filtri te mūs biedē, bet nu, viņi jau tik nosacīt dārgi vairs nemaksā. Tāpēc ir ļoti svarīgs ir jūsu auto eksperts. Ja, kā minēja, tad ja auto tiek iegādāts pie oficiāla auto dīlera, šīs darbības ir noteikti veiktas un auto ir atbilstošā kvalitātē. Ja jūs veicat pie savu meistaru, nu, tad tas ir jūsu pašu ziņā. Izvēlēties viņu pietiekumu zinošu gan par saucamo dzelžu daļu, gan arī pie pieslēgšanas pie datora un pārbaudīt, vai nav kādas kļūdas. Ja ritošo daļu var sataisīt, tad ir lietas, ko remontēt būs gana dārgi. Piemēram, problēmas ar dzinēju un dzesēšanas sistēmu. Tirgotāji mēdz pievienot īpašas piedevas eļļai, degvielai, lai uz īsu laiku šo problēmu slēptu, bet ilgāk padarbinot auto to noslēpt vairs nevarēs. Jāuzmanās arī no pamatīgas rūsas, jo tā būs cīņa ar veidzirnavām. Jāskatās, vai nav caurrūsējis, jo ja ir kādā vietā caurrūsējis, nozīmē, ka visa virsbūve ir tādā stāvoklī un nevajadzētu cerēt, ka tikai tas viens caurums būs tas, kas tad viens parādījās. Nē, tāds nenotiek. Lietotu automašīnu tirgotāju asociācijas prezidents Uģis Vītols stāsta, labi auto ar maziem nobraukumiem arī Eiropā ir dārgi, tāpēc atvedot tos uz Latviju, cena būs liela. Zemāku cenu tirgotāju var nodrošināt, ievedot auto ar lieliem nobraukumiem un, diemžēl, atinot atpakaļ skaitītāju. Vai arī iegādājoties avārijās cietušus transporta līdzekļus, kas Latvijā tiek sataisīti. Ja tā nav bijusi nopietna avārija, nav izšauti gaisa spilveni un remonts ir bijis kvalitīvs, tad šādam transporta līdzeklim nebūs nekādas vainas. Lietotai mašīnai pilnīgi nekas nebūs jādara, nu tas jāizmirst, tās tādas tukšas runas, un kad nu tad tagad es 3 gadus braukšu neko nedarot. Pirms pirkuma ir vērts auto vēsturi pārbaudīt dažādās datubāzēs. Ir vairākas bezmaksas iespējas, kur mēs varam kaut ko painteresēties, ja? Piemēram, mūsu LTAB mājaslapā, ja? Vai mūsu otras lietotnē mēs varam painteresēties, vai pie apdrošinātājiem nav kādi apdrošināšanas gadījumi fiksēti. Nu, tas uzreiz, teiksim, rada kaut kādas papildus iespējas runāt pēc tam ar pārdevēju. Arī Ceļu satiksmes drošības direkcija savos e-pakalpojumos piedāvā iespēju bez maksas iepazīties ar Latvijā veikto nobraukumu vēsturi, negadījumiem un tehnisko apskašu datiem. Ir interneta vietnes, kur par maksu var iepazīties ar auto vēsturi citās valstīs, bet ne visas Eiropas valstis sniedz šos datus. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Edgars Poļakēvičs, Latvijas televīzija.